Kādas sajūtas izlasē, kaut vai treniņu nometnē? Protams, ir visi tikai pozitīvākās emocijas, jo es domāju, katram futbolistam, kurš iet uz savu mērķi, viņam viens no mērķiem ir spēlēt valsts nacionālajā izlasē, un es ļoti priecīgs, ka man beidzot ir šāda iespēja. Kā sagaidīja komandas biedri? Ir īpaša uzņemšana debitantiem mums? Pagaidām vēl nav, bet gan jau kaut kādā brīdī arī būs kaut kas tāds, ko vēl negaida. Bet uzņēmi ļoti labi, ir arī ļoti daudz, ar kuriem sanācis jau vai nu izlasēs kopā spēlēt vai kādā klubā, tā kā pa lielam nekāda baigie jaunuma nav. Kā vispār atšķiras, nu, teiksim, darbs, ikdienas darbs izlasē klubos? Te ir vairāk, man liekas, tāds īsts, bet ir ļoti intensīvs darbs, tīpaši pie trenera Daiņa. Tie treniņi nav pusotru stundu, divas stundas, bet ir stundu desmit, bet ir ļoti intensīvi. Tev ir katru dienu jāizliekas un palielam tā tikai var augt kopā. Kā lai uzvaram Andoru? Kā es jāizdara mums? Es domāju, ka ir jāizdara nevis 100%, bet visi 110-120%. Jāatdod katram maksimums ir un jāizmanto iespējas, kuras mums noteikti būs.